Re, viss ēters ir te! Turpmāk Latgales vēstniecība Gors saviem apmeklētājiem piedāvās ne tikai skatuves mākslas priekšnesumus, bet arī iespēju iepazīt un baudīt Latvijā pazīstamu mākslinieku Daļu Radi. Uzsākot jauno ievirsi Gorā atklāta gleznotāja un pirmā Jāzepa Pīgošņa balvas Latvijas ainavu gleznieciībā laureāta Roberta Mūža personāla izstāde, stāsta Latgales kolēģi. Latgales vēstniecības Gors vadītāja Diāna Zirniņa norāda, kopš koncerta zāle ir vērusi savas durvis, publiskā zona vienmēr kalpoja par vietu dažāda veida izstādēm. Tāpēc tika domāts par to, ka esošais telpas potenciāls ir jāattīsta, lai izietu uz augstāko līmeni. Mēs negribam apstāties pie sasniegtā, mēs redzam potenciālu šai telpai, jo kaut vai ikdienā redzot, cik daudz apmeklētāju gan skatās mērķtiecīgi šādas izstādes, gan vēl jo vairāk tūkstoši apmeklētāju ir kultūras pasākumu ietvaros. Izstādē redzamie Latvijas vēstures nozīmīgāko kultūras, politiskās, sabiedriskās un reliģiskās dzīves darboņu portreti un ainavu retrospektīvas ir apvienoti ar patriotismu un mīlestības pret savu zemi motīvu. Tas saskan arī ar Latvijas 100 gadu jubilejas tuvošanos. Un kā norāda izstādes kuratore Guna Kalnača, Roberta Mūža darbi šo vilni simboliski iekustina. Izstāde ir īpaša arī ar to, ka tajā redzamie portreti ir dokumentālās glezniecības žanra paraugi. Daļa no tiem nav pazīstami skatītājiem, jo glabājas valsts muzeju kolekcijās. Arī mākslinieka ainavas, kurās ir attēloti ikdieniška un parasta lauku daba, veido Latvijas ainavas neatkartotā skaistuma kvintesenci. Tieši tā negaidītība, es domāju, man ir arī radījusi nosacīt tādu kaut kādu veiksmi un neatkārtojamību, ka tur nav tās ar zināšanas, bet tā tur priekšā pēkšņi ir un tu nebūvē kaut ko skaistu un kaut ko ļoti tādu visiem pieņemam. Roberta Mūža izstāde Latgales vēstniecībā Gors būs skatāma līdz 7. aprīlim. Svetlana Dudarena, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.